level complete. Good.
izvēlies perfekti noskūtus rugājus. Nē, jo te bārdziņa. Lieto King C. Gillette Style Master, jo bez tā kaut kas noies greizi. Style Master Rīgs 3 vienā, kas apgriež, noskuj un noformē malas līdz pilnībai. Veido stilu kā karalis. Pērciet jebkuru Jakobs kafiju. Reģistrējiet čeku un jūs varat laimēt keramikas trauku.